Re, viss ēters ir te! Bērnu klīniskajā universitātes slimnīcā saistībā ar epidemioloģisko situāciju valstī un nekontrolējamo Covid izplatību atgriežas pie ierobežojumiem, kas nosaka, ka tiek aizliegti apmeklējumi pie pacientiem stacionārā. Un par to tūdaļ plašāk mēs vaicāsim bērnu slimnīcas virsārstei Renātei Snipē. Labrīt! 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 Šajā epidemioloģiski grūtajā laikā ir mainīta kārtība pie pacientiem stacionārā. Izskaidrojiet lūdzu plašāk, kāda tāpat laban ir un kas jāzina vecākiem, ja gadījumā bērns nonāk un atrodas slimnīcā. Jā, es gribētu teikt, ka tā kārtība ir mainījusies nosacīti, jo ar iepriekšējos pandēmijas viļņos kārtība ir ļoti līdzīga. Un mēs bērnu slimnīcu viennozīmīgi saprotam, ka bērns ir ģimene, un pavadošā persona joprojām var būt kopā ar bērnu, viena pavadošā persona, tīpaši mēs runājam par mazajiem bērniem, noteikti joprojām ir kopā ar bērniņu. Un šobrīd vairāk kā 90% bērnu vecāki ir kopā ar viņiem pie mums slimnīcā. Šobrīd stāsts par to, ka vienkārši nevarēs nākt ciemos, tīpaši pie tiem, kuri jau ir kopā ar mammu vai tēti slimnīcā. Savukārt pusaudžiem, kuri mēdz būt bez vecākiem. Tur būs gan iespēja sazināties ar ārstu telefoniski vecākiem, gan arī īpašos gadījumos mēs vienmēr atradīsim individuālus risinājumus. Bet savukārt tām mamām vai tētiem, kas paliek ar bērniņu slimnīcā, tur ir stingrs palātas režīms jāievēro. Tas nozīmē, nevar iet pastaigāties, nevar aizskriet uz veikalu kaut ko nopirkt, ja? Jā, diemžēl tā ir, jo arī tad jau, kad saslimstība bija zemāka, mēs aicinājām vecākus neiet ārā biežākā reize dienā, neilgāk par pusstundu. Nu, diemžēl ne visi to ievēroja, bija gadījumi, kad arī infekcija tādā veidā tika ienesa slimnīcā. Un šobrīd, kad Covid izplatība ir absolūti nekontrolējama, mums faktiski ik viens, kas nāk no ārpuses, ir jāuztver kā potenciāli infekcijos cilvēks, diemžēl jau arī neatkarīgi no vakcinācijas statusa. Un tāpēc mums ir ļoti, ļoti svarīgi radīt šo drošo vidi gan pacientiem, gan personālam. Un tādēļ tiešām no palātām varēs iet ārā tikai uz izmeklējumiem, tikai uz procedūrām. Pārējā laikā, diemžēl, būs jāpaliek palātās. Jā, tā ir. Un kā ar nakšņošanu vecākiem, kas paliek pie bērniņiem? Jā, tāpat kā līdz šim. Vecāki kopā ar bērniņu paliek palātā. Protams, ir atsevišķi gadījumi, teiksim, ja bērns atrodas intensīvās terapijas nodaļā, tad ir iespēja palikt vecāku mājā, tur pilnīgi nekas nemainīsies. Situācijas, protams, var būt dažādas un iespējams, ka var palīdzēt kāda attālināta konsultācija, iespējams, lai bērniņš nemaz nenonāktu slimnīcā pie mediķiem. Kādos gadījumos izmantot attālinātās konsultācijas un kāda ir kārtība, kā lai tām pieteiktos? Jā, mēs ļoti, ļoti saskaramies ar šo milzīgo akūto pacientu plūsmu, caurmērā caur mūsu neatliekamās palīdzības nodaļu. Iziet ap 130 pacientiem dienu naktī, ir bijuši pat 180. Diemžēl šī nekontrolējamā Covid izplatība ietekmē arī mūsu darbiniekus, kuri gan paši slimo, gan viņi ir mājās kopā ar saviem bērniņiem, kuri ir slimi vai karantīnā. Un šobrīd mums šo akūto palīdzību nodrošināt intensīvās plūsmas apstākļos paliek arvien sarežģītāk. Un tādēļ mēs īpaši aicinām rēķināties vecākus, ka, ja mājās ir mazs bērniņš, viņš var saslimt. Ne tikai ar Covidu, ar jebkuru akūtu vīrusu infekciju. Mūsu platuma grādos tas ir pilnīgi normāli. Un šīs vīrusu infekcijas arvien vairāk pieaug. Un tādēļ, pirmkārt, mājās ir jābūt aptieciņai, ir jābūt paracetamolam, ir jāzina, ka temperatūra bērnam kā tāda nav nekas traģisks, ir jāzina, kā dot medikamentus, ir bērniņš jādzirda. Bet ja jums ir bažas, ka jūs netiekat galā, ir kaut kas, ko jūs nesaprotat, kas ar bērniņu notiek, noteikti arī daudz drošāk pirmais ir pieteikties uz šo attālināto konsultāciju. Ja nav pieejams ģimenes ārsta, to droši var darīt arī pie mums. Kā jūs redzat ekrānā norādītiem tālruņiem, kas drusku atšķirās darba laikā un ārpus darba laika. Un iespējami ātri jums sazināsies mūsu pediatrs un atbildēs uz jūsu neskaidrajiem jautājumiem. Bet tiešām ir jāpatur prātā, ka ar vīrusiem slimot bērniem tā ir neatņemama, diemžēl, dzīves sastāvdaļa, tīpaši viņi apmeklē bērnu kolektīvus. Un vīrusu infekcijas, tā skaitā arī Covid bērniem, vislielākā daļā gadījuma norit bez nopietnām komplikācijām, no tā nevajag baidīties, vienkārši ir jāzina, kā rīkoties. No visiem bērniem, kas pat labāk nonāk uzņemšanas nodaļā vai vecāku atvesti vai jāatrast palīdzības atvesti, cik liela daļa paliek slimnīcā?
Salīdzinoši neliela daļa paliek slimnīcā, tie caurmērā ir nu, 30 bērniem, kā es teicu. Nu, ja mums caurmērā 140 ir šī aprite, nu, tad 30, ja tas ir salīdzinoši ļoti neliels procents. Kā ir ar medpersonālu šajā laikā? Cik daudz, teiksim, ir vīrusa skarti, nu, vai paši saslimuši, vai arī noteikti kā kontaktpersonas, vai kādas citas saslimšanas, kas šobrīd nevar pildīt darba pienākumus? Jā, mūsu nu, darbinieku kolektīvs ir salīdzinoši jauns, un kā jau daudz vietu medicīnā, tas ir, nu, tās ir daudz, tās ir māmiņas, un māmiņām bērni slimo. Un mums jau arī pirms Covida vīrusa sezonā, nu, nereti nebija vienkārši nodrošināt, lai visi darbinieki ir darbā. Šobrīd tas ir vēl sarežģītāk. Mums, no mūsu aptuveni 500 māsām vairāk kā 100 ir uz darba nespējas lapām, arī daudz ārsti slimo, un tādēļ mums tiešām šo nepārtraukto diennakts režīmu nodrošināt nav vienkārši. Bet jāsaka, slimnīcas komanda ir ļoti, ļoti atbalstoša. Māsas un ārsti saprot situāciju un iet un strādā arī akūtajās nodaļās, iet un strādā neatliekamajā palīdzībā, kaut gan pamata darba vieta viņiem slimnīcā ir cita, tā kā tiešām visi nu, saprot situāciju un dara, ko var. Un vēl pavisam nedaudz arī situāciju iezīmējot, jūs jau minējāt, lielākoties bērni ar Covid slimo viegli, ātri pārslimo, bet mēs statistikā redzām, ka tomēr ir arī bērniņi, kas ir slimnīcā, dažādās vecuma grupās. Kāda situācija pat labam ir tieši bērnu klīniskajā universitātes slimnīcā? Jā, nu šonadēļ atkal, mēs skatāmies caurmērā, tad slimnīcā ar Covidu ir plus mīnus ap 20 bērniem, bet savukārt, ja mēs skatāmies uz nu, visu šo no rudens līdz šim brīdim, nu tad tāda nopietnā Covid noris ir bijusi 5 bērniem, no kuriem diviem bija, nu tādas bija ir nopietnas blakus saslimšanas, nu trijiem pirms šīs Covid saslimšanas nebija konstatēts, ka viņi būtu ar kaut ko pirms tam nopietni slimojuši, bet jārēģinās, ka jebkurai vīrusa infekcijai var pievienoties bakteriāla infekcija arī pirms tam pilnīgi veselam bērnam, un jebkura vīrusa infekcija var ar kaut ko komplicēties. Ja mēs skatāmies uz kopējo saslimušo bērnu skaitu, kas šobrīd Latvijā ir milzīgs, tad nu, tas procents, kam iet grūtāk, nav liels. Un izmantojot situāciju, mēs tiešām gribētu atgādināt, ka ir jādara viss, lai nesaslimtu. Un ja mēs runājam tīpaši par mazajiem bērniem, tad šobrīd pirmais, kas jādara, ir jāizvairās no jebkādas publisku vietu apmeklēšanas. Šobrīd ar mazajiem bērniem tīpaši tie, kur nevar uzlikt maskas respiratorus, tikai pasteigas svaigā gaisā, nu nekādā veidā ne lielveikā, nekādā veidā ne kaut kādu publisku vietu apmeklēšanu, nekāds bērnu ballītes. Jo, diemžēl, ik viens var būt potenciāli infekcija.